Es īstenībā diezgan daudz esmu glaznojis tādu Latvijas, kā es iedomājos, jūru un debesis. Parasti tā, mēs braucam ar mašīnu, un kaut kā jocīgi. Mēs citreiz iebraucam Latvijā, un tad ir tik zemes debesis, un viņas ir tāds rozīgas. Es nezinu, kāpēc varbūt tā netīšām sanāca, ka mēs iebraucot Latvijā, sanāk tās rozīgās debesis. Man kaut kā tā asociējas tieši tā Latvijas braukšana vasarā, ka mēs braucam ar tām rozīgajām debesīm. Un tad citreiz es fotografēju, un tas mēģinu kaut kā attēlot gleznās tā kaut kā savā interpretācijā. Man diezgan daudz gleznu mājās ar tām debesīm, dažādām Latvijas debesīm. Jūra Latvijas, un tad man nāk kolēģi prasa Latvija? Es saku, jā, Latvija. Kā tā? Very experimental, always open to suggestion. She has got a great natural understanding of color, and I think she's an adventurous person. So there's nothing that she won't try, which is good. Yeah. I make her do all sorts of things, and then she moves in and tries them out, and it works. And then sometimes I think that I cannot do it, but then she says, okay, you should try it, and then you realize that, oh yes, that's actually something that you like to do. Tā ir kā terapija. Jā, mākslas terapija. Patiesībā tas ir kaut kas, kas vismaz mani piepilda, un man tajos brīžos, tajās trešdienās, es gaidu ar nepacietību, jo tad es esmu ar sevi un ar manu gleznu, un es varu izpausties, kā es gribu, un neviens man neliek darīt tā vai savādāk. Es daru, kas būtu arī nesanāk. Nu, tas nekas. Es esmu ķēpājusies, es esmu netīra, bet es esmu piepildīta. Es kaut ko radījusi. Ja kaut ko rada, tad tas tad tā kā gandarījums sniedz. Tā kaut kā. Tur gan jārunā stundu kādu, kāpēc es šeit esmu. Tāpēc, ka es ķeru izdevības. Būt tā. Es, ka visu pasauli ir atvērta. Tev tikai jātur acis vaļā un ausis vaļā. Un tad jātur tās durvis, kuras tev liekas ir pareizās durvis, kuras jātur. Es šeit esmu, tāpēc, ka man te patīk arī būt vispār Briselē un Eiropā un šeit tieši šajā vietā, kur es esmu. Man liekas, ka es esmu īstajā vietā. Man liekas, mēs esam mazlietiņi, es neteicu, savādāk vai kaut kā tā, kā citur. Es nemāku pateikt, kā citur es varbūt neesmu bijis, lai salīdzinātu kā tā. Bet ar ko mēs atšķiramies šeit? Mēs neesam aizbraukuši prom, tāpēc, ka mums ir bijis slikti. Saproti, mēs esam aizbraukuši prom, tāpēc, ka mums ir citas iespējas pavērušās šeit. Mēs visi ārkārtīgi mīlam Latviju. Mēs esam starp tām divām valstīm. Es vispār pilnīgi noteikti nejūtos tā, ka es esmu kaut kā aizbraukusi svešumā Latviju tālu vai es esmu Beļģijā. Es vispār esmu Eiropā. Es jūtos šausmīgi eiropeiska. Es jūtos tā, ka Latvija ir manī iekšā joprojām un kā daļiņa, un man ir divas mājas, labi, man praktiskā ziņā, man mājas ir šeit, jā, man ir šeit mājas, man ir ģimene, man ir veļas mašīna un mans ikdienas ceļš, bet tajā pašā laikā man ir dvēseliski mājas, ir, protams, Latvijā, nu nav tā, ka es šeit jūtos Beļģijā kā mājas, es šeit dzīvoju, šeit strādāju un tā. Bet es atbraucu uz Latviju ar tādu milzīgu prieku. Es izkāpju mārā no lidmašīnas un ir tā zemi un runā latviski. Un citreiz varbūt ir bijuši brīži, kad tu jūties tā kā pazudis, jo tu nesaproti īsti. Tas varbūt bija mazliet sākumā. Tagad nu, nav tā. Es esmu pieņēmus, ka man ir divas vietas un es Latviju mīlu, bet es mīlu arī visu to, kas man šeit notiek, jo viss ir tā, kā tam jānotiek. Jā, bērni jau guļ, bērniem jāatceļās rītā, viņiem grūti piecelties katru, parasti no rīta ir kreņķīgi. Es pārāk agri no rīta vispār labāk ar viņu nerunāt. Olivers un Kati iet Eiropas skolā. Tajā gadā, kad tev paliek 4 gadi, tu sāc iet pirmajā pirmsskolas klasē. Un tad sāka pirmo klasi tajā gadā, kad viņiem paliek 6 gadi. Latvijā tagad bija tas jautājums par to, no cik gadiem sākt skolu. Teiksim, Olivers man ir dzimis gada beigās, un viņam ir tā, ka viņš vispār sāka no 3 gadiem skolā iet. Pelīte, uzliec kapucīti. Ņem. Pagā? Tā. Es ciet? Ņem. Kapucīti. Man var arī nelikt īstenībā, kā gribi. Labi, ejam pilīt.
Merci. Super. Merci. Bonne journée, au revoir. Es strādāju Eiropas komisijā, ģenerāla direktorātā, kas saucās Izglītība, jaunatne, sports un kultūra. Un es konkrēti strādāju jaunatnes jomā, nodaļā, kas nodarbojas ar Erasmus plus jaunatnes jomu. Mēs nodarbojamies ar Eiropas jaunatnes politiku, jaunatnes stratēģiju. Un varbūt interesanti Latvijā varbūt arī dzirdēts ir tās Discovery U. Būdama tagad 12 jau gadu šeit, no 2000, vispār jau pat vairāk, jā, gan 13 gadus, no 2005. Gada janvārī, kad es atbraucu šeit. Es esmu saugusi ar Eiropu kopā. Es esmu Latvieta Eiropā. Latvija ir daļa no Eiropas. Un es tā sevi izjūtu. Man ļoti patīk un sārkārtīgi novērtēt to iespēju, ka es atnāku šeit uz darba no rīta un man ir apkārt tik daudz interesanti cilvēki no visām valstīm. Un man tik ļoti patīk tā dažādība, bet tajā pašā laikā vienotība, cik mēs tomēr esam līdzīgi tajā pašā laikā. Eiropa ir cilvēki, Eiropa esam mēs. Aizbraucot uz Latviju, man bieži vien šķiet, ka cilvēki domā, ka tas ir kaut kur tālu un Brisele kaut kur tālu, bet tas tā nav. Man tā ir realitāte, man tās ir divas pasaules kopā, kas ir saistītas. Vai grūti to gan izēja jautājumu jāuzdot maniem kolēģiem? Es pat pilnīgi nezinu, ka viņi gribētu atbildēties un pajautāt viņiem. Hi, girls. Hi. I have a question. What is so special about Latvians and Latvia? How am I different from others? You talk a lot. You are very cheerful. I have an impression Latvians really want to reach out to people all the time. So it's a very good very good trait. I think Latvians are also very keen on sharing their national culture, always spreading information about these wonderful and important events that you have. Latvians are great. I have been always convinced about that, mostly primarily about ice hockey players. I mean, coming from Czech Republic, so we have some experience with ice hockey. She's smiling all the time. I'm smiling all the time. I smile. Spread the positive vibe. Exactly, the positive vibe. I spread the positive vibe. She will speak about the strategy. I bet discover you. And strategy. Yeah, of course. And then we'll be Man patiesībā ir viens no interesantākajiem darbiem Eiropas Savienībā, jo es ne tikai nodarbojos ar interesantu jomu, un es redzu reālus rezultātus no tā, ko mana joma dara Eiropas Savienības kontekstā, bet es arī diezgan daudz runāju ar jauniešiem, es satieku jauniešu grupas, un mēs aprunājamies, bieži vien es prezentēju stāstu visiem, ko mēs daram, un tā. 2, 3, 4 and 5. Here you go. Bieži vien tu redzi, dzirdi mēdījos par to, ka Brisele lēma uz to, Brisele lēma uz šo. Nav jau tā, ka tā Brisele vien pat apsēšas un lem tās lietas. Visas dalībvalstis ir iesaistīts. Neviens lēmums, neviena regula nav tikusi pieņemta, ja to nav apstiprinājušas visas dalībvalstis. Pirms tam ir liela daļa cilvēku, kas no dalībvalstīm arī no Latvijas strādā. Viņi saka, nē, mums nepatīk šis, šito mēs svītrojam ārā, šito mēs pārveidojam. Un mēs pierakstam, Eiropas komisija to visu pārveido, nākamajā sanāksmī un stāstam, reku, mēs esam izdarījuši tā, kā Grieķija grib vai tā, kā Latvija jautā. Un tad tas viss, mēs nonākam pie tā konformisa un galā atbrauc ministru uz Eiropas Savienības padomi. Un tad viņi paraksta, jā, ok, reku, šis ir tas, ko mēs esam tagad izlēmuši.
mēs esam parasti cilvēki šeit, un to, ko mēs darām šeit, mēs tiešām ar visu sirdi un dvēseli darām. Mēs pārstāvam Eiropu, patiešo es nepārstāvu Latvijas intereses, bet Latvija ir daļa no Eiropas, un Latvija vienmēr tur būs, un ja strādāju Erasmus Plus programmu, ja strādāju jaunatnes politiku, tas tik un tā iespaidos Latviju, jo arī latvieši iegūs, un arī latviešu jaunieši aizbrauks tajā Discovery U, un tas viss ļoti iespaido to, ko, tas, kas notiek Latvijā. Thank you very much for coming, and see you in various occasions. Tas vēl bija nenormāls šoks, tas bija baigi traki, un tad cilvēki kā bišķiņ baidījās braukt ar metro. Cilvēki ar automātiem, kas pēc tam bija ļoti ilgi daudz mēnešus metro stacijās sargāja un kāpa tev iekšā. Nu, bija no sākuma tā jocīga, un tu ierauk kaut kādu čemadāniņu, kaut kādu aizdomīgu tajā metro, un tu kāpa ārā. Mēs nu, tā uzmanamies, un mēs tā visi tādi piesardzīgāk esam kļuvuši, tas tiesi, jā. Vajag ērti no darba, īstenībā dažas pieturas nav nekur jāpārsēšas, un metro tur pat pievad pie mājām. Tā kā ērti un labi no vienas puses. Es salīmēju to kopā? Jā, un mēs salīmējām. Tātad es gribu zināt, vai tu vari iziet. Šeit ir invisible wall. Tātad tu vajag portālu. Portālu? Iet portālā? Tātad tu rekur. Es no portāla. Tātad tu vajag atkal darīt. Tā. Tāpēc, ka tās tādas zeķes, kurā speciāli caurumi ir ietaisīti, bet ne jau tāpēc, ka viņas ir caurus, bet tāpēc, ka tie raksti un viņas izskatās skaisti un rakstaini. Viņiem ir tautas dejas dažādos gados, viņiem ir latviešu skoliņa, viņi par latviešu paražām mācās, mēs svinam 18. novembri, mēs visi ejam uz flashmobu, mēs dziedam latviešu dziesmas, ejot no centrālās stacijas līdz puisītim, un viņiem ir tautas tērpes, varoti, un nu, tiešām, man Latvijā es šaubos, es nezinu, vai man tā būtu bijis, mēs tā ļoti to kopjam un ļoti to novērtējam. Kā mēs izjūtam to Latviju šeit, Briselē, un mēs gribam kopt to savu identitāti, mēs gribam turpināt, mēs gribam ielikt arī savos bērnos, lai viņi neaizmirst, kas ir viņa dzimtene, kas ir viņa tēzeme, no kurienes viņi nākuši. Es piepildu sevi kaut ko radot. Un varbūt arī skrienot apkārt un nepārtraukti kaut ko darot, jā, jo man gribās gan gleznot, man gribās gan dejot, man gribās gan būt ar bērniem kopā un gribās paceļot, lai mēs aizbraucam uz Latviju, lai mēs pasēžam pie ezera, lai mēs aizbraucam varbūt tās kaut kur citur tālāk. Un visu laiku tajā kustībā esot, varbūt tur tā īsti neapzinies, bet patiesībā tā ir tā laime un mēs mums jāspēj novērtēt tas, kas mums ir dots. Un tas ir pats grūtākais, jo bieži vien cilvēki grib kaut ko un visu laiku tiecās un mēģina kaut ko sasniegt un skrien, bet nepadomā un neapstājas par to, ka mums ir tik ļoti daudz dots un jebkuram ir daudz dots. Pats esi savas dzīves kalējs, tev vienkārši vajag izmantot tās izdevības un tās iespējas, ko dzīves sniedz. Un ģimene ir vienkārši vienreizēja sajūta, ka tev apķirās kāda apkārt ap kaklu un darbs tev nekad nebūs dzīves beigās, kad tu gulēsi gultā slims un tā, un tev nebūs tā, ka viņš atnāks un samīļos. Un tik daudz, cik tu ieguldi tajos cilvēkos, tajos mazajos cilvēciņos, kas tev ir, un tajos cilvēkos, kas tev ir apkārt, un vīrs tur ir, un mamma, un visi pārējie, kas man ir svarīgi, tas ir pats svarīgākais, kas vispār var būtās. Čau, peļuki, mani zaķiši!